medicīnai informācija, ka nav esot nodevis ģenerāla prokuratūrai, lūdzu sāk ģenerāla prokuratūrai kriminālu vajāšanu pirmām personām par tirgošanu mums ar ietekmi. Viņi gan nemin identitātes un personām, bet noprotams, ka varētu būt runa par jums un par Ainārs Leseru. Jā. Bet kas jums par to zināt? Nekas nav zināt. Nekas neko nezinu. Bet es jau teicu, es esmu gatavs tiesāties. Knābs bija tas, kas virzīja apsūdzību arī Grimberga lietā. Ja? Tas bija 2006. Gads. Nu, viņi uz prokuratūru, prokuratūras tiesu, protams, tā kārtība. Ja? Nu, šis ir stipri līdzīgs, teiksim, tēmas, liet cita. Ja? Nu, tā kā. Bet nu, šādi te lēmumi nav pasūdzami. Ja? Tā kā. Te darbojas tas princips, byl by človek, staťu najdem. Būtu cilvēks, pantu atradīs. Man neatrast pantu, tas būtu kaut kā dīvai. Jā. Tā kā es tur nesaskatu nemazāko problēmu. Jā. Nemazāko problēmu. Bet nu, tas viņiem netraucē. Tur bija tāds, tā laikā izmeklētājs bija Berezins tajā knābā pa Grimberga lietu. Es toreiz arī pateicu, nu, blefs tas viss, jā. Viņš saka, sūdzaties. Kam to sūdēt? Loskutov saimas deputāts tagad. Berezins tagad ir šitas te advokāts. Prokurors Lēja. Nu, viņš, starp citu, ir uzraugošais prokurors arī šitai lietā. Tā kā iespējams, ka Lēja būs man otrreiz apsūdzības uzturētājs. Tā, atriepties, tā teikt, par zaudētu vienu tiesu. Tā kā viss tas ir iespējams. Nu? Vai kaut kas ir mainījies kopš Maizīša laikiem? Nu, redzēsim. Nu, pateikt, kaut gan Kalniņš līdz ausīm ir tajā lietā, kas ir tagad tiesā. Viņš vēc Kokaļa Čoms, kas ir departamenta virsprokurors. Un viņš bija uzraugošais arī, tā kā nu, viņam tā teikt, goda lieta, to lietu turpināt. Un tur jau ir tāda nu, slēgta kasta, vai ne? Tur jau nav, kas viņus neuzrauga, nekontrolē. Viņi jau ir, tā teikt, valstīta prokuratūra. Bet, nu, varbūt kaut kas mainījies, es neesmu manījis, bet iespējams, ka es kaut ko neesmu pamanījis. Jā. Tā kā, nu, dzīvosim, redzēsim.